Nu ko, draugi, labdien vēl vienā vlogā. Esmu ieradies, lai raudzu džemperi, esmu ieradies RFS spēlē, Lienkā sporta parkā. Mēs kavējam, jo, protams, ka bija tikko audzes spēle. Jā, man jāatrod ir Veste, spēlē pret Bodo, Glimt laikam. Un rezultāts 4-0 bija Bodo mājās, RFS zaudē. Līdz ar to jautājums šobrīd ir obligāti jābūt četrus vārds, jeb četru vārdu pārsvars. Man vajag akreditāciju dabūt, tu tās mēģināsim. Tā, kur viņš ir? Būšu arī pie stadiona vārtiem, ka piebrauc to raksti. Es esmu iekšā, esmu pie kartestikā telts. Tā, jā, nu, mēģināsim, cerams, ka es jau ticu, ka RFS varu, un ja Champions League otrajā kārtā, tas būtu vispār amazing. Jā, tikko dabūju akreditāciju, dabūju visu. Izrādās, RFS ir vadībā 1-0, kas ir ļoti, ļoti labi. Tas nozīmē vēl 3 bezatbildes golus, un tad jau papildlaiks, un tad jau RFS uzvar, vai ne? Rītīgs skrējiens. Es ceru, ka jums arī nebūs pa daudz, un ar divu vlogi, faktiski vienā naktī, vajadzētu visam būt labi. Rītīgs moks izskatās, kad Glimt fani, forši dzelteni, RFS fani otrā pusē. Tā, kur ir skorbots? 28. minūte, 1-0. Davai, vajag RFS iebast. Es novēlu. Vairāk Latvijas klubi tālāk, vairāk punktu Latvijai, vairāk klubiem skvot... Šitāds... Skvots vārdā aizmirst. Viši noskrējies esmu. Tāpēc labākais tikko sapratu, ka man sadirs. Man pateica, ka RFS uzbruk uz šo pusi, es atnācu šai pusē, bet RFS uzbruk uz otru pusi. Līdz ar to ir fails, esmu nepareizajā stadiona pusē. Esmu diezgan bēdīgs par to, ja godīgi. Tāds jautājums, ko es varētu izdarīt. Ja pa iekšu es nevaru iet, jāiet ar apkārt. Aiziesim pie Glimt faniem. Parši dzelteni viņi. Patīkam uz viņiem skatīties. Jā, un tikko sapratu, ka man otro reizi sadirs, jo es jau netieku aiz tribīnēm šeit. Tur var aiziet, bet tā ir grienta, ka kavē, vai ne? Bet neko, draugi. Jūs ziniet, haun. Svarīgāks līdz. Davai stāsti. Es nokavēju pirmās 28 minūtes, un man ten apmānītais bija tai pusē, jo es domāju, RFS tur uzbrūk. Kā izskatās spēle? RFS izstās pārsteidzoši labi. Diezgan daudz spēlē ar bumbu. Bīstam pretuzbrukumi ir pārsvarā visu caur ikaunieku malu, bet citreiz ir pieslēdzies savu. Un kā redzam, rezultāts ir 1-0. Un jā, izveidoja labu momentu. Diemondi aizspēja pa labo maliņu. Nomet bumbu uz 11. Un tur Jānis vienkārši paņēma prātīgi ieripinēja bumbu vārtos 1-0. Mēs tik labi izstāstīju, jūs jau tāpat visu highlights redzējuši noteikti. Bet, nu varētu, ne? Tās trīs vēl varētu iebestīt. Nu varētu, vienu tagad varētu ģērbt vēl, rekord, cik 7 minūtes nepilnas palikušas ir. Varētu vienu, tad jau viss var notikt. Zinu kā, nu, vēl ir daudz jāspēlē, viss var vēl būt. Nē. Redzēsim. Un... Diemžēl. Un to ielaižu golu, rezultāts 1-1, 39. pusminūte. Galīgi nav labi. Es iešu jau sagaidīt. Un ko, pirmais puslaiks 1-1 noslēgsies uz ticamāko pāris minūtes, vai sekundes pareizāk sakot. Sagaidīsim spēlētājs, sapildēsim. Kā jūties? Labi jūtos, bija žēl. Bija žēl. Nu vēl ir cerība. Es jau uzskatu, ka šitie var samučīt. Dolā dienā. Es saku tā, ka jāiem vienkārši valsts reitingam punkti un jāceļa gals augšu un jābrauc Zandoru. Lai neiestīs smarāk, četrus būsim godīgi. Vecīt, hoķīti viss var notikt. Jā. Nu es atbraucu, zin kā, varbūt satadīšu kāds gols. Nu, ka cerēsim. Es atvedu vienu, ne tajos. Galvenais uz Kosovu neaizu. Un davai, ja ekspresa interviju ņemot vērā, lai arī vlogs, šis ir jau otrais vlogs šodien par RFS, nevis par Audu. Bet nu, tu biji arī Audu spēlē, kā tur? Ir tā, neko es īstenībā biju domājis, ka būs samocītāk. Pirmais puslaiks
Tāds, bet otrā ātri guva vārds un tad jau spēle aizgāja. RFS? Tu redzēji, kā un tā nopelnīja pendeli, tāpat kā es. Kad es atnācu, bija 1-0 vēl, jā, bet nu, pēc tam Andoā nopelnīja. Nezinu. Nu, tu iesitīsim ātri. RFS 4 ies. Nē, zin kā, es ceru, kad iesitīs vienas. Nu, kaut kā. Pēc tam no stūrīšu vēl viens. Jā. Un tad jau sāks uz nerviem spēlēt, droši ar Norveģi varētu bišķi nosēsties. Un ja vēl kaut kāds perfektā gadījumā vēl viens ap 90. Iesist, nu tā, nu tad es domāju, ka... Kāds bajers tās. Jā, jā. Var. Ar cilvēkiem mazliet pamuldēts, un tā atmosfēra ir forša. Nu, saka, žēl tas rezultāts, bet atmosfēra... Vienmēr, zin kā, ir jau tie, kas nākstiem futbolu, tiem, kuriem es runāju, es tevi mīlu to futbolu. Un tādā ziņā jau ir krūti. Iesim tad šajā pusē skatīties, kas notiek, kas nenotiek. Vajadzētu ātri viens goliņus, tā kā stūrī, tā kā arī teicamīgs. Tā arī vajag. Viena lieta, ja man ir jāuzsver, milzīgs paldies Pauļum vai kuram citam, kurš šosten krēslas šeit nolās. Es esmu pie laukuma pasēdējuši, zikai, ķibat tā laika bildē, kvika laikam tik. Būtu aizskrējis viens pret viens. Bet... Paldies! Vai man izliekas, vai arī... Vodā ļoti labi saspēlējās. Viņam bumbu tikko bija pielpus, nezinu, kāds 20 piespēlīgs tā. Not bad. Kā nu? Aizmirs uzspiest, ka gols ir, draugi. Protams, pret mums. Es ten varu jūs, ka esmu jau noguršu šodien, bet jā, 2-1, Bodo ir vadībā. Unlucky. Un interesants fakts, ja es nemaldos, Gintis sāk dziedāt tieši Putin Filo un uzreiz aizskrienies tvārts. Ir tāds lāss, īstumā, ko daudz arī nezinu, kāpēc Gintis nedzied. Tur nav nekāda saistība ar tiem notukumiem, kas bija ziņās un tā tālāk. Gan izlasē, gan arī RFS, kā viņi dzied Putin Filo, viņi faktiski uzreiz zaudē golu. Es nezinu, kāpēc, bet tāds ir. Un Gintis viņu satika, viņš teica, viņi nedziedās, jūs paši dzirdējāt laikam. Un šobrīd viņš sāk dzīvēt Putin Filo un momentāli gols. RFS-am un Gintam sagāja. Bija aizmugure. Ir izlaists Tuglis laukumā, tāpēc būs viss labi. Tuglis to tiebakstīs. Ui. Tuglis jau. Vai Tuglis jau otrā galā? Tuglis varētu iest. Es ticu. Nu, tagad visticamāk aizmuguri nebija. Vai glēniši to golieris? Es vienu nesaprotu, kāpēc man flash scores parādīja ātrāk nekā bija gols. Tu žēl, vajadzētu. Kruķītais flash scores. Nē, zikā, draugi, vajag ātri. Iebakstīt divus, vajag punktus, un viss būs labi. Es ticu, RFS jums ticu, ņemiet manu audas enerģiju. Tā viss, kad jās smuki, bet nu, čušs un viss. Nu, vat tā, draugi! 7-1. Kopvērtējumā 7-1. Pēc 7-0. Nu, es saku, man tā varbūt grūtāk saprast, cik viņa krūta un kas ko kā, bet nu, žāli RFS. Vajadzēja vismaz uzvaru. Ja ne uzvaru visā legā vai tai sacensībā, bet vajadzēja uzvaru spēlē, jo tie bija svarīgi punkti mums, nācijai. Žēl. Nu neko. Čaļiem ir jāatpūšās, jāskārto galvas un jābrauc tālāk. Andorts, kas ar... Visticamāk, ar šo arī tad spēle tūtās beigsies. Žēļus, kā minēja, bet nu, neko darīt. Neko darīt. Vilma bija. Dziesim, laukumā bišķi iebildēsim. Žēl jau čaļus.
darīt. Ļoti smuk, ļoti smuk. Es vēl zinu, neesmu augšā bijis, tas ir interesanti. Pirmēties, cik ir daudz tas bijis, bet es neesmu. Pagaidīsim minūtīm, ko par mūsu paniem. Turināsim